mums Dānijas braucienā arī bija gadījums, kad mēs braucām ar vilcienu, kurš uzbrauc uz kuģīšu, kurš pārveda pāris nākošo krastu. Un tad, kad bija jākārt vilcienā iekšā, mums arī bija pazudus viena persona. Un tad Dānijas vilciens, kas nu, ekstrā gadījums tika atstādināts, kamēr mēs sameklējām personu, kur iesēdās un mēs braucām tālāk. Nu, ja tas viss tādiem bija tik viegli atrast. Ne. Jā, es tiešām piegāju pie mašīnas, teicu, nezinu, nu, ka man uz to jā, vai tas ne, tas nav īstais, bet viņš pazvanīja pa telefonu, kuram tam vilcienam ir jā, kurā man ir jābūt. Tur vairāk pilnīgi kuģīši tie vilcieni, kur klients uziet uz kuģīšu, uzbrauc vilcieniņš, pārved, un viņam brauc tālāk, un viņi vairāk. Un viss, tu izēji ārā pastaigājies, un viss vienā vilcieni, kur tu zini, kur kāp. Šoreiz tā bija tu, jā? Jā, šoreiz tā bija tu, jā. Mēs tiešām, mēs gājām pie tā mašīnas, es biju tiešām sajukuši jau visu. Mēs nezinu, kurā kā piekšu. Bet izskatās smukākā. Nu, es jau gāju smukākā mašīnas.